Ir 2. Janvāris, Klīvlenda. Aptuveni 40 minūšu braucienā uz dienvidiem no Brisbanes centra. Klīvlenda viens no rajoniem Brisbanā. Un tagad es esmu tādā vietā, kur izskatās vien pamatīgi biezas mājas auga. Vai kāda palma. Tas ir nevis auga mājas, bet pamatīgi biezas mājas šeit ir. Un katrai šai mājai ir stāvvieta, ūdenīgi, laiva stāvvieta. Un šī vieta, kur es tagad esmu, ir tāda pilna ar maziem kanāliņiem. Tāds pilnīgs labirints. Tā es te staigāju, mēģinu trāpīt līdz jūrai, faktiski okeānam. Bet te vēl joprojām maratona līcis. Es gan te vēl vienu nosaukumu līcim lasīju, varētu būt kaut kāds cits, mazāks līcis. Un es jau jūtu lēnām vēžu, beidzot laikam būšu atnākusi. Ir jūras vēžu lēnām jūtams. Un te tāds sekls, ūdens pie krasta un dubļi. Un nemaz nav pludmales. Tā kā pludmali ir uz sāla. Beidzot ir vējš, un man liekas, ka nu jau arī redz beigu šim gariem gājienam. Es ir tikai stundu droši vien, kad staigā. Es biju aizgājuši pirms tam līdz Klīvlendas point, Klīvlendas ragam vai punktam. Bet nu tur galīgi nav ko skatīties. Iet ceļš, un ceļš beidzās ar apli. Un viss. Un ir klasiskie akmentiņi jūras krastā. Kas pāried rievīgos, slipīgos un slidenos dubļos. Kādam korāļa gabaliņiem un daži gliemežvāki. Tas arī viss. Un rekur ļoti skaisti apmalīt uztaisīt no smilšakmens. Ja? Tādi raksti, eleganti. Un viss viņi tādre. Skaisti. Gar palmām. Un šodien ir ļoti paveicies, jo ir apmākusies diena, līdz ar to saule necipina. Bet iedeg tāpat arī ar plus 30 sauļošanās krēmu. Un apdeg pat ar visiem mākoņiem. Bet vismaz nav tik karsts. Tāpat kā 27-30 grādi būs. Ļoti silts 2. Janvārī. Būtu nešķiet, ka ir ziema, ka nu pat nosvinētu Ziemassvētki. Un te kārtējās pikniku vietas. Tās nu gan tie ir visās malās. Cilvēki var apsēsties. Ir kāda siltā panna, kur var ieslēgt ap ogu. Un tad elektriski tā kā uzcept. Uzgrillēt, jo atklāt uguns. Protams, ka te ir aizliegta. Un atklāt uguni, man liekas, ka pat gandrīz vispār nekur īsti nevar kurināt. Kāds pīles te pēkšķinās. Cilvēkiem te teltis uzslietas. Un nu jau, man liekas, es esmu atnākusi, re, kur ir jūra. Tā ir dūja, kas tur aizliet to meža palīdz. Tie te ir miljoniem. Nu, netik daudz, kā parasti valoši pie mums. Un to, ka pēdējā laikā ir ļoti līsti, visu zālājs ir pārvērties dubļu pančkās. Kas noteikti nav patīkami pa tādā staigā. Nu, re, to līdz mēs būsim iznākuši paši to taciņu labirintu līdz. Līdz rītai jūra. Daži katamarāni stāvās ankuriem. Cilvēki teltīs.
vienmēr peldās ar krekliņiem mugurā, lai neapdeg saulē. Lielāk tā ir pīņot. Un lūk, okeāns.